Video materiālā redzamie notikumi filmēti aizvadītajā piekdienā pēc pulksten diviem dienā. Braucot pa Jelgavas šosei un vēlāk no tās nogriežoties Ozolnieku virzienā, braucēji pamanīja auto, kas veic dīvainus manevrus, un pieļaujot, ka vadītājs varētu būt reibumā, mēģināja apturēt auto saviem spēkiem. Mašīnā bija arī divi bērni. Par iespējami reibušo braucēju tika informēta valsts policija, kura viņu nogādāja medicīnas iestādē ekspertīzes veikšanai. Vīrietim konstatēja 2,69 promiles lielu alkohola reibumu, tāpat vīrietis sēdies pie stūras bez transporta līdzekļa vadīšanas tiesībām. Par notikušo valsts policijā uzsākts krimināla process, kā arī administratīvā pārkāpuma process. Zināms, ka vadītājs dzimis 82. Gadā un reibumā nebrauc pirmo reizi. Par līdzīga veida pārkāpumu vadītāja apliecība viņam atņemta 2018. Gadā. Krimināla likuma pants, pēc kura sākts krimināla process, paredz iespējamu brīvības atņemšanu līdz vienam gadam, īslēcīgu brīvības atņemšanu vai probācijas uzraudzību, kā arī atņemot tiesības vadīt transporta līdzekli uz 5 gadiem. Piebildīšu, ka bērni nodoti mātes aprūpē, bet pret vīrieti sākts arī administratīvā pārkāpuma process par bērnu aprūpes pienākumu nepildīšanu. Zandozo Baloda, Latvijas televīzija.